ne citurī, bet palīdzi tūlīt man lielā elpa, elpa, kad lapa skrī un rudens svaigs. Liels paldies, ka jūs neesat nobijušies un atbraukuši uz Ozolas stādīšanu, jo tad, kad mēs sākām ar Imantu runāt par to, kā tad Ozola visu stāvēs, mēs abi norunājām, ka stādīsim kaut vai akmeņi virs no gaisa, bet tajā brīdī mums prātā neienāca, ka būs mīnus grādi. Brīnišķīga to, ka viņa būtībā notiek pati no sevis, bet jau pareizi Žanete teica, nebēs providence, faktiski tiešā providence vadībā. Robežas Latvijas apstādīšana ar Ozoliem manā skatījumā nav problēma, Lielmārnes ostas iestādīšana visā Latvijas teritorijā nav problēma, un tā ir tikai darba, prieka un vajadzības būšana, un ar vienu vārdu, Ozolam, šodien jāiedod vārds. Katram ozolam būs divi vārdi. Viens vārds, kur jūs iedodat, nu kā cilvēka vārdu, piemēram, augusts. Bet otrs vārds ir vietas vārds, jo Latvija ir brīnum skaista zeme, bet skaistajam ir jāpalīdz parādīties. Katrs izdomājam to vietu, kas jums liekas visskaistākā, nu piemēram, augusts no Rundāvas. Nauga, bet te man rūk. Un palīdzi man elpa lielā, man dvēsle kūp, un strādāt ir tik smagā vielā, ka lūdzu es kaut ko no tava malkā, tur galotnēs ir brīvība tik smalkā. Piedalījās šajā viegli manifestācijā. Šī vārda visplašāk iedzīvot.